Šoreiz Latvijas vēstniecībai Londonā nācās uzņemt rekordlielu diasporas organizāciju pārstāvju skaitu, lai no agra rīta līdz pat vēlai pēcpusdienai pavadītu laiku intensīvā darbā, gan klausoties prezentācijas, gan stāstot par pašu veikumu un nākotnes plāniem. Īpaša vieta bija atvēlēta remigrācijai un darba iespējām. No Latvijas ierodoties visu remigrācijas reģionu koordinātoru pārstāvjiem. Mēs esam latvieši tādi kūtri uz sevis lielīšanu, lepošanos un tā pozitīvā pieredze un stāsti ir jāstāsta un jāstāsta par pašu mazumiņu. Tika runāts ne tikai par veiksmes stāstiem, bet arī par praktiskām lietām. Cilvēks ir reģistrējies divās valstīs, deklarējies, piemēram, Lielbritānijā un Rīgā. Un viņš visu laiku ir strādājis Lielbritānijā, maksājis par nopelnīto algu nodokļus. Un tagad, atgriežoties, viņam ir baža par to, vai Latvija no viņa neiekasēs milzīgi daudz nodokļus. Bet patiesība ir tāda, kad par algotu darbu Latvija nodokļus neiekasē, vienīgi cilvēkam atgriežoties ir jāaizpilda 3 gadu, gada deklarācija. Ja viņš ir Eiropas Savienības rezidents, tad jau tas viss iet kopējā Eiropas Savienības sistēmā. Tā kā nav tik traki tie, kas atgriežas no Lielbritānijas, jūs taču varētu aizpildīt 3 papīrus. Sanāksmē tika prezentēta jauna organizācija Latviešu pārstāvniecība apvienotajā karalistē, kas ir 1950. Gadā dibinātās šogad darbību beigušās Latviešu Nacionālās padomes Lielbritānijā turpinājums. Kopš trimdas latvieši šeit ir paudze nomainījusies. Mēs, kas esam atbraukuši vēlāk, jā, tad viņi ir savādāk. Un, protams, ja sabiedrība mainās, līdz ar to intereses mainās. Un, tad mēs būsim tie, kas apzinās šīs te intereses. Vēl nesen bija 24 latviešu skolas, bet nu palikušas tikai 16. Tajās mācās ap 450 bērnu, 85 skolotāju uzraudzībā. Bērnu skaits ar katru gadu samazinās, tādēļ viens no galvenajiem uzdevumiem joprojām ir popularizēt latviešu valodu. Ir interesanti apmainīties ar idejām, uzzināt jaunumus. Vienīgais, ko es gribētu vairāk dzirdēt, pašu cilvēku stāstus, jo es priecājos par organizācijām un viņu prezentācijām, bet es domāju, ka varbūt tad 2 dienas taisīt vai gribētos vairāk aprunāties, kā citiem kolēģiem iet. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.